Freimanam jau bija traka sēņotāja arī dzīvē. Freimanam jau bija vai dien. Mēs taču vienreiz braucam izbraukumos ar teātri, atceros, un pie Ludzes apdivē ar Juri Kaminski. Ejam tur kaut ko tā kā makšķerēt, tur pa to brīvo brīdi no rīta, kamēr līdz izrādēju pie Ludzes lielā ezera un uzduramies virsū, tur pilni pļāva ar šampiņoniem. Tur kaut kāds zirgi ganījušies un kaut kā šampiņoni ieauguši tur. Un mēs tie griežam, beigās tad atķēdzamies, bet kur mēs viņus grūdīsim tagad tos šampiņons? Pilnu bagažnieku, kam Minskas dzīvulim esam piegriezuši. Bet kur mēs viņus grūdīsim? Mēs tagad būsim Rīgā tikai vēl pēc kādām 5-6 dienām. Viņi tagad mums jāmeķi ārā viss būs. Un tagad vakarā uz to izrādi, nu tā kā tad idioti. Nu kur mēs liksim? Freimani padzirdējis, vai jūs esat dumji? To visu var izdarīt. Freimani ņēmums sastrādāja. Uz avīzēm un dabūja kaut kādas šitādas tā kā tādas maisiņas, tā kā tādas spilvendrānas kaut kur. Tad tur akal iekšā, tūlīt kā pārbraucam uz nākamo vietu, tā Freimana akal mūs nokomandē, akal uz avīzēm, akal izkrāja. Kamēr atbrauc Rīgā, viss šampiņoni bija izkaltēti pa pirmo zaru. Tur zika, ka Daina pēc tam tur viņas mala klāt kādas divas ziemas pie mērcēm klāt. Jā, Freimana bija sēņotāji, viņa bija traka.